Čau visiem, es ceru jums labi iet, bet nākamie 6 video būs latviešu valodā, tāpēc ka mēs ar draugiem braucam uz Latvijas parkiem un es nejūtos ērti runāt angliski ar draugiem. Es rekurēju visu vajadzīgais mums braucienam. Tā, man nav ko darīt, tāpēc es izdomāju atbraukt uz parku, izvizināties. Es nepabraukāju daudz, jo negribēju sasisties pirms brauciena, tāpēc atbraucu mājās un tagad braucam salikt mans mašīnā. Jo, vokst tādu bember. Mans sakrāmējām, tiekamies rīt. Labrīt, pirmā pietura Jēkabpils, malcam. Labi, var pastāstīt, kas notika. Nu, kā mēs redzam, skateparks ir tāds. Tas ir kobra! Tad viņš pajūtas iztās. Iesim tas. Baigi stūmi. Kā? Baigi stūdu? Baigi stūdu. Perfekts. Nav diez ko labs sākums tripam, jo parks ir izārdīts, bet mēs tagad brauksim uz Cēsīm. Cerams, tas parks vēl ir salikts. Mēs esam šeit, Cēsīs, izbraucām dažus aplis pa pamtreku, tagad iesim uz paru. Redzējis vēl. Jā! Nu jā! Kas tev baigi? Ar elpi teikt. Mārtiņ, skaris ir? Jā, mēs varam vakarā sazvanīties. Davai, tīv. Thank you.
beidzām braukāt, jo bija riktīgi grūti man bija braukāt, bet pārējā pabraukāja normāli. Atbraucām papeldēt un tagad braucam uz guļamvietām. Tas šodien jau būs viss. Tiekamies nākamajā.